Re, viss ēters ir te! Skumja vēsts šodien pāršalkusi Latvijas teātru Saeimas pasauli. Mūžības ceļos pēc ilgas slimības devies ilgadējais dēls teātra aktieris Pēters Liepiņš. Es varu mirt, tik saugriezis pār mani galvu klanīs. Un ja pat mans mūža darbs, lai tas cik liels bez pēdām zustu, tas būtu zaudējums tik maz, ka es tik viens to justu. Dzimis 1943. gada 28. maijā Ērgļos. Pēc skolas beigšanas un dienas armijā iestājies Dailes teātra 4. studijā un jau kopš 1968. gada Pēters Liepiņš bija Dailes teātra aktieris. Nospēlēto un izdzīvoto lomu saraksts teātrī un kīno šobrīd rindojas vairākās lapas pusēs. Pēdējās no tām izrādes Māte, iemīlējies Šekspīrs un Alvas sieviete. Pirms apmēram 2 gadiem skatuves mākslinieks pirmo reizi piedzīvoja brīdi, kad slimības dēļ bijis uz laiku jāatsakās no skatuves, gan ar cerību uz drīzu atgriešanos. Viņš vienmēr saglabāja optimismu un labprāt ar humoru raudzījās uz pasauli. Šo Pētera Liepiņa iedzimto spēju plēst jokus un atraktīvi izspēlēties uz skatuves, piemīļojuši daudzi skatītāji un, protams, viņa kolēģi, aktieri un režisori. Pēterim Liepiņam piemita arī unikāla spēja noturēt skatītāju uzmanību monoizrādē, esot dzīvā sasaistē viens pret viens ar zāli. Pēters Liepiņš neaizmirstam padarījis izrādi Alberta Kronenberga Jērādiņa. Māte Gerhardiņu saucot, lai viņš reiz uz mājām braucot. Tomēr roku rokā ar humoru dzirksti aktieri Pēteru Liepiņu raksturo mūžīgās ilgas un smeldzi, tiecoties pēc labākas, gaišākas pasaules, kā sudrā beidžas dūlēs daug. Man vajag redzēt, no kurienes iesākas padebeši, un kur paliek saule. Papildus darbam teātrī Pēters Liepiņš nospēlējis arī vairāk nekā 30 kino lomas un ierunājis filmas, CD klausāmās grāmatas un animācijas filmas, piedalījies gandrīz 700 radio iestudējumos. Aktieru balsī runājuši tādi bērni iemīļoties stāstu varoņi kā Brālītis Trusītis, Ķērpiļbārnis vai Trolītis Mumins. 12 gadus viņš vadīs arī TV raidījumu Mans būs mans. Pēters Liepiņš apbalvots ar 4. Šķiras 3 zvaigžņu ordeni. Dēls teātra Saeima atzīst, esam zaudējuši sirsnīgu, atsaucīgu, ar lielisku humoru izjūtu apveltītu kolēģi, kurš mīlēja teātri un kur mīlēja teātrī. Esam zaudējuši izcilu aktieri, kuri mums ļoti, ļoti pietrūks.